Uzņēmums Stipro ir viens no vadošajiem Latvijas uzņēmumiem. Skrūvju, būvu stiprinājumu un būvniecības palīgu materiālu vairumtirgotājiem. Sijā Stipro ir dibināts 2003. Gadā. Mūsu galvenā nodarbošanās ir visa veida skrūvju un būvu stiprinājumu vairumtirdzniecība. Mūsu nosaukumā ir ietverta tā būtība stiprinājumu profesionāļiem, un tas arī mūsu priekšrocība attiecībā pret pārējiem. Mēs ne tikai tirgojam būvu stiprinājumu, bet arī sniedzam pakalpojumu bezmaksas piegādes visā Latvijā diennakts laikā, tāpat arī pa Baltijas valstīm. Mūsu pārdošanas nodaļa ir vairāk kā 7 gadu pieredze, kas dod iespēju mums konsultēt pēc klientu vajadzības. Mēs gadu no gada papildinām savu sortimentu, kas nav ne tikai skrūvs un nagls un stiprinājumi, bet jau ir dažādi palīgu materiāli. Tā kā piedāvājam celtniekiem pēc būtības tādu ļoti labu servisu līdzās visam būvniecības procesam.